Mani sauc Anna, man ir 16 gadi, un ar jāšanu es nodarbojos kopš 6 gadu vecumu, tad būtībā sanāk 10 gadus, taču ar diezgan lieliem pārtraukumiem. Par cik es agrāk dzīvoju Jelgavā, es sāku mācīties tur jāt, jau 6 gadu vecumā es mācēju rikšot un lēkšot, un tad sanāca tā, ka mēs pārvācāmies uz Rīgu. Tad es izmēģināju dažādus staļus. Tad sanāca pat gads, kad es vispār nejāju. Un būtībā man sanāca ļoti bieži mainīt staļus dažādu iemeslu dēļ. Un es vienmēr biju meklējumos. Es meklēju savu īsto vietu un zirgu. Manā dzīvē ir bijuši tiešām daudz dažādi īpaši zirgi priekš manis, no kuriem es daudz ko iemācījos. Viens no visīpašākajiem zirgiem bija Lendis. Ar kuru es jāju gadu ādažu jāšanas sporta klubā. Kad es sāku ar viņu jāt, man tiešām atvērās tāda pilnīgi cita pasaule. Jāšanas ziņā es tiešām tik daudz ko iemācījos. Un man sāka trenēt trenere Tatjana. Un viņa man tiešām daudz ko iemācīja. Es sāku uz visu jāšanas sportu skatīties pilnīgi citādāk. Nekā iepriekš. Tā nu sanāca, kad man no Lenda bija jāatvadās. Es aizgāju uz stali Bedļos, kur es sāku jāt ar zirgu kapteini. Un arī viņa priekš manis bija diezgan īpaši zirga, jo viņa bija tiešām zirgs skolotājs. Arī no viņas es tiešām daudz ko iemācījos. Taču tur nebija īsti trenera, kas varētu man pieskatīt un sakot līdzi manai izaugsmai. Pagājušajā vasarā bija tāda situācija, kad man īsti vairs nebija ar ko jāt. Man nebija ne zirga, ne staļa, kur vispār atrasties. Un bija tāds iestājies diezgan liels izmisums. Un sanāca tā, ka es uzzināju, ka Kuldīgas stalī, kur es ļoti sen atpakaļ biju jājusi, pārdod visu zirgus. Un līdz ar to pārdeva arī Ankāru, kuru es jau zināju, kopš viņai bija 5 gadi. Un es uz viņu vienmēr biju skatījusies kā uz tādu manu ideālo zirgu. Jā, es zināju, ka viņai ir savs raksturs un dažādas īpatnības, un ka viņa nav tas vieglākais zirgs. Bet viņa vienmēr bijis mans sapņu zirgs. Tad, kad es uzzināju, ka viņa pārdod, es nezinu, kas man tajā brīdī nostrādāja. Es to pateicu vecākiem, un mēs kaut kā vienkārši sākām par to domāt, par to, kā mēs varētu, vai mēs vispār to varētu izdarīt, kur mēs to zirgu turētu, un kas mani trenētu, un tādas lietas mēs sākām domāt. Pateicoties manam vidējam brālim, tiešām sanāca tā, ka viņš man viņu nopirka. Tas notika 7. augustā, 17. gadā, pagājušajā gadā, 7. augustā. Tā bija viena no labākajām dienām. Godīgi sakot, tā bija labākā diena manā dzīvē līdz šim. Mēs viņu atvedām uz kriķiem tajā dienā. Pateicoties visādām sakritībām, sanāca tā, ka es varēju par savu treneri iegūt to Tatjanu, kas mani trenēja, kad es jāju ar Lendi. Tas bija tiešām brīnums priekš manis. Un tā sākās mūsu mans un Ankāras ceļojums kopā. Tā mēs kopā jau esam veselu gadu. Ir bijuši tiešām dažādi kāpumi un kritumi, gan man, gan Ankārai. Viņa ir ķēve. Mana trenere teica, ka tā nav ķēve, tā ir Ankāra. Viņa nav zirgs, tā ir Ankāra. Jo viņai tiešām ir daudz un dažādas rakstura īpašības, kas viņu atšķir no citiem zirgiem. Man vairāk pašai patīk darīt, nekā runāt. Man patīk vairāk savas sajūtas pret citiem izpaust darot, nekā runājot. Un ja es mīlu kādu zirgu, es viņu samīļoju, sabučoju un,
un izrādu to tādā veidā. Un tāpēc es arī gaidu atpakaļ no tā zirga. Un es vienmēr biju pieradusi, ka citi zirgi citiem zirgiem patīk, ka viņi samīļo un izrāda to uzmanību pret viņiem. Un, bet Ankara ir pilnīgi citādāka, un man to bija ļoti grūti pieņemt. Tādā ziņā, ka man likās, ka tas zirgs, nu, ka tam zirgam ir pilnīgi vienalga par mani, ka viņai nerūp es, un tas priekš manis bija ļoti grūti. Bet tad es pamazām sāku saprast, ka viņi to vienkārši izrāda pilnīgi citādākā veidā. Un tas tiešām prasīja veselu gadu, lai viņa mani pieņemtu kā savējo. Tas priekš manis ir ļoti īpaši, jo viņa atnāk man pretī aplokā, vai mēs varam divatā ar Ankāru tikai bez citu zirgu klātbūtnes iet mežā, bez jebkādiem satraukumiem, un viņa jūtas ar mani droši. Tas jau priekš manis ir kaut kas ļoti īpašs. Jā, un pirmais brīdis, kad es sapratu, ka tas ir veids, kā Ankāra izrāda savu pieķeršanos cilvēkam, un līdz ko es to sapratu, viss palika daudz vienkāršāk. Es esmu tādā pilnīgā harmonijā ar savu zirgu, pat ja mums ļoti daudz kas nesanāk. Mums ir dažādi kāpumi un kritumi gan tieši jāšanas ziņā, gan manās attiecībās ar Ankāru ir tiešām dažādi līkloči. Mēs kaut kā visam tam tiekam pāri parastam. Šovasar sanāca tādas pārmaiņas, ka man nomainījās treneris. Šobrīd ir tāda situācija, ka man ir divi treneri. Man ir iejādes treneris un lekšanas treneris. Un es esmu ļoti pateicīga par šo situāciju, kāda šobrīd ir, jo es varu tik daudz mācīties no tiem cilvēkiem. Un es izbaudu katru mirkli, kad es varu būt ar viņiem kopā un mācīties un klausīties to, ko viņi man saka. Kā tas ir no manas skatu punktu šobrīd, manuprāt, kā tas viss ar Ankāru bija pirms gada, un kā tas ir šobrīd, to pat nevar īsti salīdzināt. Es esmu ārkārtīgi pateicīga visiem cilvēkiem, kas atbalsta mani un Ankāru. Sākot jau ar manu ģimeni, mans brālis, kāpēc vispār man ir Ankāra, kāpēc vispār man var būt savs zirgs. Mani vecāki, viņi absolūti ieguldās visā šajā procesā. Mans tētis, viņš ved uz mūsu sacensībām, un viņš atbalsta ne tikai finansiāli, bet arī, nu, viņš ir tas, kas masē sapošās kājas pēc treniņiem. Mana mamma visu dzīvi, manu dzīvi, ir bijusi mana jāšanas menedžera. Viņa vienmēr rūpējusies par to, lai man ir kur jāt, ar ko jāt, un viņa vienmēr ir uzklausījusi visu, ko es viņai saku. Un es to ārkārtīgi novērtēju. Un tieši tāpat es arī novērtēju savus draugus visus, ko es esmu iepazinusi tieši jāšanas dēļ, kāda ir Paula. Shoutouts man! Paula un visi cilvēki, kas ir kopā ar mani un Ankāru mūsu šajā ceļojumā, tas tiešām ir nenovērtējami. Lai arī kā tas viss tālāk izvērstos manā un Ankāras ceļojumā, es esmu pārliecināta, ka viņa vienmēr būs tas mans, man liekas, latviski to īsti nevar pateikt, bet tā kā horse of a lifetime, kad viņa ir mans pirmais zirgs personīgais, mans pirmais un vienīgais zirgs, kad, lai arī kā tas viss tālāk notik, protams, ka es noteikti, man būs daudz un dažādas citas iespējas dzīvē, un es jāšu arī ar citiem zirgiem, un tā tālāk, bet nu, viņa vienalga priekš manis vienmēr būs ļoti īpaša. Un būtībā tā tas viss arī.